Re, viss ēters ir te! Energoresursu cenu pieauguma kompensācijas valdība šodien pieņēma lielā vienprātībā. Gaidāms, ka arī ceturtdien šīs likumprojekts steidzamības kārtā tiks apstiprināts Saeimā. Taču vai arī ar kompensāciju izmaksu veiksies tikpat traiti? Pašvaldības ceļa trauksmi. Valdības izvēlētais administrēšanas mehānisms esot pārāk smagnējs. Tādēļ iesniegumu izskatīšana var ievilkties un tiem iedzīvotājiem, kuri apkurai izmanto malku, granulas vai briketes, kompensācija var nākties gaidīt pat vairākus mēnešus. Un plašāk stāsta kolēģis Ģirds Svirbulis. Cik liels atspaids ģimenes budžetam būs valdības piešķirtā kompensācija? To katra mājsaimniecība varēs sareiķināt pati. Tikmēr valdības ministri jau tagad sit viens otram uz pleca un slavē sevi par labu darbu. Lai dod mums visiem, kā saka, to mieru, tikt arī šai krīzei pāri. Es esmu pārliecināts, ka mēs valstī kopumā arī tam tiksim pāri. Praktiski ir izveidot, es varu apgalvot, ka viena no sakarīgākām patreiz esošām programmām Eiropas Savienībā. Turpretim pašvaldības ir krietni piesardzīgākas. Kompensācijas gan tiks maksātas no valsts budžeta, bet gadījumos par malku, briketēm, granulām un siltumsūkņiem tieši vietvarām uzdots pienākums pieņemt iedzīvotāju iesniegumus un izvērtēt, kuram pienāks palīdzība un cik liela. Bet pašvaldības sociālajie dienesti jau tagad ir pārslogoti, tādēļ izskatīšana var ieilgt. Pat pie vislabākiem tempiem kompensācija par malkas apgādi varētu būt ar 2 pat 3 mēnešu nobīdi. Mēs neesam pārliecināti, ka manuāli mēs arī varēsim izvērtēt pietiekami pareizi. Pašvaldības iesaka valdībai savietot valsts pārvaldes iestāžu un energopakalpojumu sniedzēju datu bāzes. Tas ļautu kompensāciju pieprasījumus izvērtēt centralizēti un daudz ātrāk. Uz to valdības pārstāvi atcirta ar ieteikumu pašvaldībām mobilizēt savus darbiniekus. Es aicinātu pašvaldības izrādīt solidaritāti un kaut kādā veidā saņemties un izveidot prioritātes un piedalīties kopēji šīs krīzes pārvarēšanā, nevis tikai visu uzvilkt uz valsts pleciem. Pagājušajā apkuras sezonā pašvaldības sociālajie dienesti sniedz atbalstu aptuveni 20 tūkstošiem mājsaimniecību. Tagad, pierēķinot arī atbalstu malkas lietotājiem, palīdzības lūdzēji varētu būt pat 6 reizes vairāk. Ģirds Zvirbulis, Latvijas televīzija.